Prezidentkungs, komandierkungs, ekscelences, zemesargi, karavīri, instruktori, virsnieki, sabiedrotie pārstāvi, bērni, jaunieši, viņu vecāki, dāmas un kungi, cienījamie klātesošie. Šodien mēs atzīmējam Lāčplēšu dienu. Dienu, kurā mūsu brīvības cīnītāji pirms 104 gadiem izcīnīja izšķirošu uzvaru pār ienaidnieku aizstāvot Latviju, izcīnot mums brīvību un neatkarību. Tā ir diena, kad mēs godinām mūsu varoņus, kas atdeva arī savas dzīvības, sargājot Latviju. Mēs dzīvojam trauksmainos laikos, kad mēs redzam, miers ir trausls, kad nepārāk tālu no mūsu robežām iet bojā nevainīgi iedzīvotāji. Un tieši šajos laikos mēs ļoti labi apzināmies to, cik svarīgi ir, lai degtu pārliecības, ticības, patriotisma, vienotības, uguns. Ticība ir tā, kas ļauj ukraiņiem cīnīties pret pārspēku un aizstāvēt savu dzimteni. Ticība ir tā, kas ļāva mūsu karavīriem un tautai kopumā aizstāvēt savu dzimteni pirms 104 gadiem. Ticība ir tā, kas ļauj arī šobrīd mums visiem aizstāvēt un padarīt Latviju drošāku. Cilvēks ir tas, kas ir mūsu drošības un aizsardzības stūrakmens. Tāpēc šodien mēs varam pateikt lielu paldies, mēs varam pateikt pateicības vārdus visiem tiem, kuriem deg sirds par savas valsts nākotni, par tās drošību, katram, kuram deg šī te patriotisma uguns. Bet visu pirms šajā dienā mēs noteikti atceramies mūsu varoņus un pieminam un pateicamies arī mūsu zemesargiem, karavīriem, kas ikdienā aizstāv Latviju, ikdienā nodrošina visu mūsu drošību. Vienlaikus jāsaka lielu paldies arī mūsu sabiedrotie pārstāvjiem, jo mēs esam spēcīgi, tik cik mēs esam spēcīgi visi kopā. Tāpēc solidaritāte ir ļoti svarīgs arī vārds, lai mūsu valsts būtu droša un lai mēs kopīgi aizstāvētu vērtībās bāzētu. Kopienu. Tāpēc šajā dienā mēs iededzam svecītes, pagodinot mūsu varoņus. Šajā dienā mēs atceramies, ka Latvija, tas ir katrs no mums, mēs veidojam Latviju, mēs veidojam Latvijas nākotni. Un tieši tāpēc būsim lepni ar savu valsti un sargāsim Latviju kopā. Dievs svētī Latviju! Paldies!